Esiet sveicināti folkloras kopas Laiva 25 gadu jubilejas koncertā. Šodien šeit pulcējas cilvēki, kas kādu savas dzīves daļu ir pavadījuši vienā upē Laiva. 25 gadu laikā Laiva ir peldējis pa dažādiem ūdeņiem, ik pa laikam pietālojoties neskaitāmos Baltijas krastos, atrodot dziesmas, ko dziedāt, tradīcijas, ko kopt, un draugus, ar kuriem viļņoties vienā ritmā. Šajā 4. Gadsimtā Laiva ar galveno vairētāju Andu Abeli, piedzīvojis muzikālu dažādību, kas skaņas šodienas koncertā. Blakus folkloram Laivā kopš dibināšanas raisījusies arī autormūzika. Un kopš 2013. Gada tā ir apkopota zem vārda radošā apvienība Pali. Un šodien Pali atklāja koncertu. Thank you.
kopā ar tradicionālajiem mūzikas instrumentiem. Šodien tā ir gitāra un flauta. Daudzām no šiem dziesmām ir krāsains mūžs. Ir instrumentāls melodijas, no kurā viena izmantota kādā kaķīša dzirnavas ieskatējumā. Liela daļa palu repertuāru apkopota mūzikas diskā gaismas pilns. Thank you.
nav īsti nosakāms. Ļoti bieži izskanēja šis jautājums, cik cilvēki ir laimīgi. Un Anna pati saka, ka to var uzzināt tikai tad, kad ir aizpildāmas Baltikas dalībnieku anketas, jo tad pēkšņi visi vēl ir jāzina. Bet šodien... Ko lūdzu? Šodien šeit ir nu, salīdzinoši diezgan maza daļa no laikas un no palieku. Jo ik pa laikam kāds dalībnieks iekāp un izkāp no laikas vai pēc laiciņa atgriežas, atjaunojot un papildinot sastāvu, un ir jauns sadarbības iespējas. Šodien tie ir Valds Ērgas, Andris Siliņš, Māris Lecka, Santa Kurviņa, Evija Filipsore, Andrejs Grims, Arnis Neradnieks, Inesa Krūza, Patricija Siliņa, Unita Vīgupa, Marina Mekša un Anna Abela. Un šī koncerta daļa noslēgs dziesmi par laika cikliskumu un mūžīgu atjaunošanos. Thank you.
Mēs esam folkloras klubu Banga, izveidojusies pirms nepilnu gada. Tā nu sanāca, ka mēs bērnībā klausījāmies visādas dziesmas un sagribējām paši dziedāt. Tad nu lielākā daļa no mums ir folkloras bērni. Mēs izdomājam, kas mums pašiem patīk, kas vairāk no folkloras mācamies to kopā izpētam, kopā kultivējam un glabājam. Nākamo dziesmu mēs dziedāsim par saulēku. Dziedā, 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 dziedā.
šodien mēs esam šeit, lai piedalītos šajā laika ritā, kad kaut ko radot, kaut ko darot, top kaut kas jauns. Tāpat kā mēs esam radušies no Andas darīšanas, tāpat tās savī visu mūsu dzīvē. Kaut kas to turpinās un jā, jāsaka tā, ka Andas, man liekas, tāda deksme turpināt tautas tradīciju ir neizsakāma dāvana mūsu tautai, jo šķiet, ka tikai tādi cilvēki cauri laika posmiem un dažādajām politiskajām situācijām un visam tam, kam esam cauri gājuši, spēj saglabāt to mantojumu, kas padara mūs par latviešu tautu. Droši laivot šiem laivietiem.
Thank you.
Jā, man es atkal kaut ko pastāstīšu. Pirmo reizi laiva, pirmā pieredze ar koncertēšanu baznīcā laivai bija tieši ar suvikstievām 2005. Gadā, pateicoties pravastāgu Vasiļevska aicinājumu. Un tas rosināja turpmāk sadarboties ar suvikstievām un Elsmanas koklātājiem. Pēc tam sakoja dievu daudzinājums Alsungā, Kuldīgā, arī Rīgā, Ķipkā un Lietuvā. Un tagad, kamēr tiek dotas ziedi, pirmie, cerams, ka ne pēdējie, mēs tūlīt pat aicināsim savas kurzemes draudzenes suvikstievas. Man vēl ir jāpasaka viens teikums, kamēr sveicēja noiet un skatums. Tādēļ, nu, gan jau, ka aicināsim ar dziesmu. Yeah.
to neizdansoju, ja es to neievēroju, kā redzēju, neieklausos tajā. Terīcija visā. Tā ir ģitāra šodien, tas ir ērģeli šodien, tā ir kūpa joprojām cauri gadu simtiem, un tā ir balsts cauri gadu tūkstošiem un vēl uz priekšu. Un tikai terīcija, mēs skatās to iemācīsim savam bērniem un mazbērniem, terīcija dzīves. Ticība gaišajā un dzīvē. Dzīvīgumā. Patiesi redzamās kultūras asociācijas sveika Anna par to lielo ieguldījumu, ka Anna iedzīvīja tradīciju. Un ir tas impuls, lai pārējie paņemt. Jums dod priekšu, jūs varat paņemt. Sākās 1991. Gadā un sākās ar šūkuļu dziesmām. Aizkalniņa vējiņā ir kūpojoja liepā.
Šodien jūs dzirdējāt un redzējāt daļu no Laivas lielā kūra un arī draugu kūra. Bet, lai tas viss varētu notikt, mums ir bijuši ļoti daudz palīgi. Gan aktīvākie dalībnieki, kas vienmēr palīdz pirms koncertiem gatavoties un tehniski palīdz, gan arī Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departaments, gan arī liels palīgs ir kultūras un tautas mākslas centrs Rītums, kas tagad došu vārdu. Thank you.